Re, viss ēters ir te! Mēģinot sasniegt plašāku auditoriju un nododot sabiedrisko mediju saturu komerciālajiem medijiem, politiķiem pietrūkst plašāka skatījuma, tā saka Eiropas raidorganizācija apvienības ģenerāldirektora vietnieks Žans Filips Detenders. Viņš skaidro sabiedriskajiem medijiem jādomā, kā konkurēt ar tehnoloģiju gigantiem, nevis jādod saturs, kas beigās vainās ne tikai sabiedriskos medijus, bet arī visu Latvijas mediju vidi. Ar ģenerāldirektora vietnieku sarunājās Rudīts Pakovskis. Latvijas politiķi saprot sabiedrisko mediju nozīmi, tāpēc vizītes Latvijā saka Eiropas raidorganizācija apvienības ģenerāldirektora vietnieks. Bet diskusijas par sabiedrisko mediju saturu nodošanu komercmedijiem viņam likušās kā no citas pasaules. Latvijas politiķi lūdza man atklāt, kā ar sabiedrisko mediju saturu dalās citur Eiropā. Godīgi sakot, jautājums man samulsināja, jo šāda prakse nav nekur citur Eiropā. Ja tā tiks ieviesta, tas noteikti vainās Latvijas televīziju. Šī prakse, ko viņi dara šobrīd ar saturu krievu valodā, ja tiktu paplašināta arī citam saturam, tas nozīmētu, ka stingrās saiknes starp Latvijas televīziju un skatītājiem nākotnē varētu tikt zaudēta. Bet tā nav vienīgā problēma. Liela daļa Latvijas televīzijas ārzemju ziņu nāk no citiem Eiropas sabiedriskajiem medijiem, un to nedrīkst izplatīt citos kanālos. Turklāt vienveidīgāk kļūtu visa Latvijas mediju vide. Sarkanās līnijas pārkāpšana ir satura došana komercmedijiem, kuriem ir pašiem savas pilnvaras rādīt saturu krievu valodā. Mediju daudzveidībai nāktu par labu, ja Latvijas televīzija darītu, ko Latvijas televīzija dara lieliski, bet komerciālie mediji, kam ir noteikts pienākums rādīt ziņas, to darītu paši. Līdzīgi kā visā Eiropā, arī Latvijā sabiedriskajiem medijiem plašāka auditorija jāmeklē nevis dodot citiem kanāliem saturu, bet gan digitālajā vidē. Un pēc viņa domām tieši šīs izpratnes Latvijā trūkst. Es domāju, ka Latvijas politiķi saprot šīs neatkarības nozīmi, bet es redzu, ka šobrīd ar diskusiju par sabiedrisko mediju saturu izplatīšanu arī komercmedijos politiķiem brīžiem pietrūkst plašāka skatījuma, jo patiesais izaicinājums sabiedriskajiem medijiem ir tas, kā konkrēti ar lieliem tehnoloģiju gigantiem, kā konkrēti ar Netflix, Facebook, kā jaunos veidos sasniegt jaunāko auditoriju. Par to ir jādiskutē, nevis jāsteidzas ar secinājumiem par satura izplatīšanu. Rudīts Pakovskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.